Re, viss ēters ir te! Pasaules rekords un zelta medaļa. Tik liels sasniegums debitējot Rio de Janeiro para olimpiskajās spēlēs izdevies mūsu šķēpnitējai Diānai Dadzītei. Pasaules rekords šajā disciplīnā bija noturējies 17 gadus un piederēja vācietei Martinai Villingai, kurā izvadītajā naktī palika otrājas Diānas. Līdz ar to Latvijai Rio para olimpiskajās spēlēs ir jau otrājas zelts un pirms brīža saņēmām kolēģa Sandija Semjono reportāžu par aizvadītās naktas notikumiem Rio. Vakar pusē pie Rio olimpiskā stadiona lieliska atmosfēra. Puikas spēlē bumbu, tiek tirgoti Brazīlijas karogi. Tūkstošiem cilvēku dodas atbalstīt paraolimpiešu. Mūsēji atbalstīs Diānu Dadzīti. Jā, tāpēc jau es esmu šeit un atbraucis. Tā ir savādāk, man tagad ir brīvība, es tagad izbaudu kā sporti svētkus šos. Jā. Diānai šīs ir pirmās olimpiskās spēles. Līdz šim viņa spēlēja ratiņu basketbolu, pēdējos 3 gadus met šķērs. Pirmie 3 metieni un vienā no tiem šķērs lido 23 metrus 26 centimetrus. Tas ir jauns pasaules rekords. Latvija! Latvija! Taču galvenie konkurenti vēl tikai startēs. Arī vācieti Martina Villinga, kurai piederēja līdz šinējais pasaules rekords. Diāns Mās un Aigars Apins ir labā noskaņojumā. Tagad mierīgi sirdī skatīties. Jā, beidz. Šeit tik laba sajūta ir, tur ir mazliet savādāk. Desmitiem cilvēku ieraudzījuši medaļu un pie Aigara fotografēties. Latvijas Brazīlija draudzība. Jā, auto draudzība. Pēc vācietes metiena kļūst skaidrs. Šoreiz olimpiskā čempiona šķērpmešanā ratiņkrēslā ir mūsu Diāna Dadzīte. Bišķi man bija kņudoņi vēdrā, bišķi uztraukums bija, nu, tas jau normā, bet es teicu, ka es pirmos trīs, nu, ka šaušu, tad šaušu, nu, šā var. Šodien Rio olimpiskajā stadionā skan Latvijas himna, tiek pasniegts medaļs. Latvijas himna skan jau otro reizi pēdējo dienu laikā. Sandis Simionos, Ingus Rezendos, speciāli Latvijas televīzijiem, Rio de Janeiro, Brazīlija.